Re, viss ēters ir te! Tepat pie mums šodien risināsies ikgadējā ēnu ekonomikas konference, kuras tēma šoreiz būs ēnu ekonomikas mazināšana kara Ukrainā, COVID-19 un priekšvēlēšanu gaisotnē. Ko var un ko vajag darīt? Konferencē iecerēts veidot sadarbību starp uzņēmējiem, akadēmisko vidi un valsts pārstāvjiem, lai uzklausītu, diskutētu un secinātu, kā tad labāk cīnīties ar ēnu ekonomiku un veicināt valsts attīstību. Pašlaik esam sazinājušies ar Tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētāju Jāni Endziņu. Labrīt! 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 Jāpiebilst, ka jūs tātad LTRK sadarbībā ar Rīgas ekonomikas augstskolu arī organizējat šo konferenci. Dati no pētījumiem arī ir par iepriekšējiem gadiem, par 20. Gadu ne tie patīkamākie, ka no ekonomikas apmērs Latvijā augstākais kopš 11. Gada. Sakiet, par pagājušo gadu arī jau var iezīmēt kādas tendences, kā tas izskatās 21. Gadā? Jā, diemžēl ēnu ekonomikā jau kuro gadu palielinās arī pagājušā gadā. Diemžēl mēs esam novērojuši ekonomikas palielinājumu. Diemžēl. Ja runājam par kaut kādām nozarēm, vai tur ir kādas izmaiņas un vai ir kaut kādi secinājumi par to, nu kāpēc atkal kādā nozarē vairāk vai mazāk šī te ēnu ekonomika atgriežas un izpaužas? Viena no lietām, jā, kas parādās un parādās šajā jaunajā mērījumā, ir tā, ka būvniecība ir atkal atgriežusies tādā problēma situācijā. Tie var atgādināt, ka būvniecība vēsturiski bija tā joma, kurā bija diezgan liela ēna ekonomika. Šajā pēdējā mērījumā atkal mēs atzām diezgan lielu tādu pieaugumu. Vai kas ir tā konkrētā izpausme? Tās ir aplokšņa algas, tie ir pelēkā sektora nodarbināšana, neziņošana, nesadarbība ar vidu. Kas tieši iezīmējas šajā ēnu problemātikā vispilgtāk? Jāsaka, ka jau gadu no gadu arī šobrīd izskatās, ka tā lielākā problēma zona ēnu ekonomikas kontekstā mums ir tad aplokšņa algas, darbinieku neuzrādīšana, faktiski viss par un ap tādu nelegālu nodarbinātību vai tādu pelēku nodarbinātību. Bet jums ir doma no uzņēmēja puses, es saprotu, ka jūs pārstāvat vairāk uzņēmēja pusi, bet būs, kā jau teicām, tad arī vēl valsts puse un akadēmiskā vide. Tad tā virzība, kā to Gordiju mezglu, turpināt cirst, jo kā pārciest droši vien, nekas jauns tas varētu arī nebūt. Tas no gadu uz gadu ir problēma, kā jūs teicāt, bet šīs konferences, šīs dienas kontekstā, kurā virzienā skatīties? Man īsti nepārsteidz arī tas, ka tie ēnu ekonomikas rādītāji atkal palielinās. Faktiski to mēs varējām jau prognozēt, jo tas bija arī tas, ko mēs arī esam pauduši tajā skaitā Latvijas televīzijas ēterā vēl. Pagājušajā gadā vienkārši šī virkne priekšnotiekuma tam likumdevējs pats izdarīja. Faktiski ieviešot gan šo te minimālo VSAUI, kur faktiski šīs nepilnā laikas lodas daļa pilnīgi noteikti droši vien aizgājuši ēnu zonā, kas bija prognozējami. Faktiski sīkajiem uzņēmējiem tāds savs nodokļu režīms, jau varam teikt, ka de facto vairāk nav. Mikrouzņēmumu režīms ir sagandēts, patentu maksas faktiski nav. Arī līdz ar to no jābrīnās, ka sīkais biznes arī pārvirzās vairāk šajā pelēkajā zonā mazāk uzsākt uzreiz jau legāli. Diemžēl tas bija prognozējums, un šīs lietas kaut kā nerisinot, nekādas uzlabojumas jau mēs neredzam.